Dejošanas līmenis pasaulē ir salīdzinoši augsts, kā arī tā ir aktuāla tēma Latvijā. Tāpēc vēlējāmies noskaidrot, kā tad īsti ir, vai augstākajai izglītībai ir nozīme šajā sfērā, kāda ir dejošanas kultūras attīstība, kā arī vai dejošana ir pelnoša profesija. To var izdarīt bez izglītības, bet ja ir izglītība, tas, protams, ir daudz labāk un daudz vairāk iespējas. Tikai vienmēr kaut ko darot, kaut kā attīstoties, to arī sevi attīsti, ne tikai varbūt tikai papīra ziņā, bet mentālajā ziņā. Visas jauna informācija, vienalga kāda tā ir, noteikti palīdz tev uz tevis attīstību. Es negribu tagad izglītībai kaut ko teikt, bet tas viss atkarīgs no paša, cik daudz tu to vēlies un kā tu gribi sasniegt, un dejošanai man šiet, augstāka izglītība nebūs vajadzīga. Es pat gan esmu izmācījusies koledžā, kultūras koledžā, kas man arī deva kaut ko, bet es jau sāku savu pieredzi praktiski no ceļošanas, no apmaiņas ar zināšanām, ar dejotājiem no visas pasaules, un tas bija vairāk praktiskā ceļā pašai ceļojot, nevis sēžot teorētiski mācoties un kaut ko lasot. Latvija ļoti augusi yeah. Stībā hip-hopā un vispār mūsdienu dejā. Es vienkārši esmu šokā, ka tas līmenis ir tā audzis un man ir tāds prieks, jo Latvija ir maza valsts, bet mums ir tāds potenciāls un ne tikai dejošanā, es domāju, jebkurā sfērā, bet man liekas varbūt pietrūkst mazliet tā ticība sev, ka mēs tak varam pasaules līmenī sasniegt, jo tad šķiet, ka tas ir tik tālu, bet īstenībā, kad sāc ceļot, visur saprot, ka tu esi kā daļa no tā un nav svarīgi, no kurienes tu esi. Un kādās citās valstīs, kā paņemsim, kur mums teica Slovenijā, vai kaut kādās valstīs vispār nav dejošanas, jebši, nu, tā kā vispār nav iespējas padēt hip-hop. Yeah. Tāpēc mēs uzskatām, ka Latvijā ļoti Latvijā ir augsts līmenis, un to nav teicis tikai viens cilvēks, vai arī tās nav mūsu iedomas, tā tiešām arī ir. Un tas... Viņš jau dejo priekš tevis, viņš jau attīsta sevi, viņš jau to dar sevis pašu labā. Nu, protams, ka to var pelnīt naudu. Un var pelnīt visādos žanros un stilos. Par cik dejotāji ir ļoti, ļoti daudz. Protams, tev nebūs garantēts, ka tu dabūsi to darbu. Ja tu tiešām ar sevi visu laiku strādāsi, tu būsi labākais, jo projām ir nav garantija, ka tieši tev paņems. Par laimi es varu būt kā piemērs, ka tu vari sevi nodrošināt tikai ar deju. Dejošanā galvenais ir gribas spēks un vēlme sev pilveidot. Lai gan augstākā izglītība ir noderīga, tā nespēlē lielu lomu dejošanas pasaulē.